Re, viss ēters ir te! Kopš 10. augusta, kad Latvijā Baltkrievijas pierobežā tika izsludināta ārkārtējā situācija migrantu plūsmas dēļ, kopumā no valsts robežas nelikumīgas šķērsošanas ir atturēti vairāk nekā 2200 cilvēki. Par robežsargu spēju aizsargāt mūsu valsts robežu, šorīt mēs plašāk izvaicāsim valsts robežsardzes priekšnieku ģenerāli Gunti Pujātu. Labrīt! Labrīt. Labrīt. Pujāt kungs, es pirms gribētu pajautāt, tādā cilvēcīgā dimensijā, tad, kad jūs redzat tos kadrus ziņās, ko mēs arī redzam, ko un rādam par situāciju uz Polijas-Baltkrievijas robežas, kāds ir jūsu sajūts un pirmās domas? Ļoti liels izaicinājums kopumā Eiropas Savienības drošībai. Un, protams, redzams, ka robeža tiek sargāta no vienas puses, tiek sargāts no Polijas, no Lietuvas, no Latvijas puses. Līdz ar to tas, protams, normālā režīmā ļoti būtiski apgrūtina efektīvu robežas apsardzību. Jo par efektīvu robežas apsardzību mēs varam runāt, ja robežas sargā no abām pusēm abas valstis, veic pasākums, lai nenotiktu nelikumīga robežas šķērsošana. Jā, ja runājam par Latviju, tad pat labā no šie nelikumīgie robežas čērsotāji ir krietni salīdzinoši mazā skaitā. Kā jūs tomēr kopumā vērtējat situāciju uz mūsu robežas? Es domāju, ka Latvijas robežsardzes kopā ar bruņotiem spēkiem un policijas veiktie pasākumi ir bijuši pietiekami efektīvi, lai mazinātu šo skaitli, atturētu pārkāpējus un ir izdevies stabilizēt situāciju. Bet tajā pašā laikā, protams, mēs redzam, ka daži desmit katru dienu mēģina iekļūt Latvijā un mēs veicam pasākumus, lai to nepieļautu. Kādi ir dati par aizvadīto dienu? 17. 17. Novērsti mēģinājumi. Jā. Tātad faktiski visu nedēļu līdzīgs tas skaitlis bija 18, 21, 21, 17. Jā. Vai pie Latvijas robežas arī ir vērojams, ka Baltkrievijas dažādu institūciju spēki iespējams šos cilvēkus atgādā? Mēs to bijām identificējuši vairāk kārt arī ar video fotofiksāciju augusts septembris. Pēdējā laikā mēs redzam, ka šī aktivitāte ir mazāka, bet nenoliedzami ir skaidrs, ka šo personu pārvietošanā ir iesaistīti Baltkrievijas dienesti. Vakar Vācijas laikraksts Die Welt, atsaucoties uz konfidenciālu Eiropas komisijas ziņojumu, vēsta, ka nelegālo migrantu transportēšanā uz Eiropu tuvākajā laikā nozīmīga loma būšot Pleskavas lidostai, kas nozīmē, ka tālāk viņi tad dotos cauri Igaunijai un arī Latvijai vai šajā apgabalā, tuvāk Pleskavas lidostas, Pleskavas apgabalam, pat labāk ir pastiprināta robežsarga klātbūtne. Mēs bijām ieviesuši pastiprinātu Latvijas-Krievijas robežas apsardzību, bet pēdējos mēnešus neesam identificējuši, lai būtu mēģinājumi daudzskaitlīgai vai pat virs 5 personu grupu šķērsojumi. Ir atsevišķi gadījumi, bet patreiz mēs nevaram runāt, ka tieši Krievijas robeža ir drauds, kur mums būtu sagaidāms liels migrantu pieplūdums. Kā minējāt, tad vidēji dienā, kad ir 11 robežu šķērsošanas mēģinājumi, tiek novērsti, bet ja mēs skatāmies vispār kopumā uz to, kāda pat labam ir Latvijas dienestu kapacitāte nosargāt robežu, ja gadījumā mēs saskaramies ar daudz masveidīgākiem robežu pārkāpšanas mēģinājumiem, cik daudz mēs varam nosargāt? Es domāju, ka kopējā Latvijas dienestu kapacitāte ir visnotaļ augsta un ir ļoti laba sapratne sadarbība, kā jau es minēju, ar valsts policiju un bruņotajiem spēkiem, bet ne tikai arī valsts drošības iestādes sniedz mums apsteidzošu informāciju. Līdz ar to Latvijas dienesti ir gatavi atvairīt arī lielāku pārkāpēju skaitu un domāju, ka tā gatavība ir pietiekama augstā līmenī. Ir izskanējis, ka ir plāns, konkrēts tāds rīcības scenārija, darbības plāns, kā dienesti rīkojas dažādos konkrētos gadījumos. Sociālajos tīklos arī diezgan daudz jautājumu ir izskanējis. Vai tad var uzzināt mazliet vairāk, uz ko ir gatavi Latvijas dienesti? Latvijas dienesti ir gatavi lielam cilvēku skaita pieplūdumam. Es ceru, ka nebūs nepieciešams pārbaudīt maksimālā vai tū maksimālam līmenim Latvijas dienestu gatavību, bet mēs esam noskaņoti nepieļaut nelikumīgu robežu šķērsošanu un atvairīt visus nelikumīgos pārkāpējus, kas ieradīsies uz Latvijas robežu. Ar kādiem līdzekļiem jūs esat gatavi to nepieļaut? Mēs izmantosim dažādas, ir arī pagaidu žogs jau 30 km garumā ir uzlikts attiecīgi. Izmantosim pūļa savaldīšanas līdzekļus, vairogus, spēclīdzekļus, ja tas būs nepieciešams. Mēs esam gatavi sargāt robežu tikpat efektīvi kā līdz šim. 30 km šobrīd šajā pagaidu žogā ir izveidots. Cik kopgarums būs? Pagaidu žoga kopgarums bija plānots 37 km un pusotrs kilometrs, ko bruņoties spēki ir uzstādījuši. Vai ir kāds laika termiņš, kurā šobrīd pēc labākajām prognozēm
teiksim, uz visu šo 37 km garā posmu būs šis dzeloņu stiepļu pagaidu žoks? Ir domājums, ka tuvāko dienu, nedēļas laikā būtu jāpabeidz visai šī 37 km izbūvēja. Vēl praktiski nedēļa. Sadarbi situācija, protams, ir ārkārtīgi sarežģīta, un tas, uz ko savukārt norāda dažādas cilvēka tiesību organizācijas uz robežas, diezgan necilvēcīgos apstākļos ir arī sievietes, ir arī bērni, diemžēl. Un jūs neticībā grozat galvu? Vai jūs... Es teiktu, ka neviena bērna mazgadīgi nav uz robežas. Mēs vērtējam humāni apstākļus, un pēdējais bērns tika uzņemts pirms dienām četrām, kurš tur bija burtiski ieradies dažas dienas iepriekš, līdz ar to mēs humāni arī vērtējam situāciju, nu īpaši, ja mēs runājam par mazgadīgiem bērniem, un šim bērnam bija paaugstināta ķermeņa temperatūra, līdz ar to ģimene tika uzņemta Latvijā un sniegt nepieciešamā humānā palīdzība. Un šī ģimene plāno izceļot uz Irāku tuvākā laika atpakaļ. Starp citu par tālāku kustību šiem no šo cilvēku puses, tikko ziņās arī stāstījām par to, ka tiek apspriest ierosinājums izveidot tādu kā transportēšanas koridoru, lai šos cilvēkus tad nogādātu attiecīgi lidostās, kur lidmašīnas viņus varētu uzņemt un nogādāt mītnes zemēs. Robežsardze arī kreatīvi, ja tā var teikt, ir piegājušai situācijai un personas, kuras mēs konstatējam uz robežas un kur izsaka vēlmi atgriezties atpakaļ uz Irāku, pamatā mēs arī nodrošinām šo palīdzību viņiem atgriezties uz Irāku ar Startautiskās migrācijas organizācijas atbalstu. Cik tādu ir, kas izsaka? 22 jau ir izceļojuši, atgriezušies, vēl 3 tiek formēti tuvākajām dienām. Jā, par citu tēmu, protams, arī vēlamies jautāt par COVID-19 vakcinācijas aptveri valsts robežsardzē, kāda tāpat laban ir? Visnotaļ neslikta, teikšu, ja mēs ņemam tie, kas ir uzsākuši, pabeiguši vakcināciju no sardarbības certifikāti, virs 95%. Virs 95% vai ir saņemta arī atlūgumi tieši nevēlēšanās dēļ vakcinēties? Jā, atsevišķi jau ir atvaļinājušies no dienestu vai pārstājuši darba tiesiskās attiecības, ir atsevišķi tādi gadījumi. Cik tie ir apmēram? Zem 10. Patreiz. Zem desmit. Līdzīgi kā Nacionālajā bruņotajā spēkos, tur vakar mums komandieris minēja 5. Jā, un starp citu, protams, šīs migrantu krīzes gaismā ir varbūt pagājis malā mazliet būtisks jautājums arī par kontrabandu, kas ir vēl viens tāds likuma pārkāpums saistīts ar robežu šķērsošanu. Kāda ir situācija pat labāk no robežas sardzes skatu punkta? Ņemot vairāk, ka Latvijas dienestī uz Baltkrievijas robežu strādā pastiprināt, līdz ar to pa zaļo robežu kontrabandas gadījumu faktiski netiek fiksēti, izņemot, kad bija augstāks ūdens līmenis plostu pludināšana. Bet kopumā, protams, robežsardze turpina aktīvi iesaistīties nelikumīgas preču aprits apkarošanā vairāk kā 21 miljonu nelegālu cigarešu. Mēs esam šogad izņēmuši, esam atklājuši arī vairākas nelikumīgas cigarešu ražotnes, sadarbojamies ar valsts policiju, ar valsts ieņēmumu dienestu, līdz ar to turpinām aktīvi strādāt. Bet tieši pa zaļo robežu pēdējais pusgads nav gadījumi, kad būtu iespējams vispār pārvietot kontrabandu. Sarunas noslēgumā noteikti mēs atgādināsim mūsu skatītājiem, ka jums kā robežsardzes priekšniekam ir piešķirta ministru kabineta atzinības raksts par priekšzīmīgu dienestu pienākumu pildīšanu un ieguldījumu valsts drošības stiprināšanā. Tas tāds atzinīgs, teiksim, jūsu virzienā un arī, protams, robežsardzes virzienā. Mēs tiekamies ar jums svētku laikā šobrīd. Kas? Sagaidot valsts svētkus. Kādas ir jūsu pārdomas? Protams, ir patīkami saņemt novērtējumu, bet šeit es gribētu noteikti teikt, kā arī jūs minējāt, ka tas ir robežsardzes darbības novērtējums. Tas nozīmē, ka ministru kabinets ir atzinīgi novērtējis robežsardzes darbu gan pandēmijas ierobežošanas pasākumu veikšanā, gan, protams, pārvarot šo ārkārtējo situāciju uz Baltkrievijas-Krievijas robežas. Līdz ar to, protams, esmu gandrīz par to, ka robežsardzes darbs ir novērtēts atzinīgi un ir stimuls turpināt sargāt robežu pēc iespējas labākā kvalitātē. Vakar biju sanāksmē, kur tikāmies ar bruņotajiem spēkiem, ar valsts policiju. Līdz ar to tā svētku sajūta ir tāda, ka no balles uz robežu, sargāt robežu. Ko, paldies par darbu robežsardzei, ko darat, un paldies, ka šorīt atnācāt pie mums. Lai gaiši un mierīgi svētki. Paldies jums. Paldies, valsts robežsardzes priekšnieks Gunis Pujāts šorīt pie mums uz sarunu.